Čau visiem! Kamēr man vecāki ir prom, es izmantošu šo iespēju un beidzot atbildēšu uz sakrājušajiem jautājumiem. Jā, un atvainojiet lūdzu par šo trausmīgo apgaismojumu, es zinu. Es mēģināju šo video uzfilmēt arī pa dienu, kad bija ļoti jauka gaisma un viss bija ļoti skaisti. Jā, bet nu, nekas diemžēl neizdevās, kā parasti. Pirms es sāku, es vēlos pateikt to, ka es neatbildēšu uz stūgiem jautājumiem. Piemēram, man bija jautājums, vai es esmu ēdusi biezpienu bez krējuma. Nu, paši saprotat. Labi, sāksim. Kur man dzīvojas? Tātad. Jā, es lasīšu no šīta. Tātad anonīms lietotājs man jautā, kāda tev ir kamera, Canon 650D, un kādas atsauksmes, kādi tev ir objektīvi? Dievs, cik daudz jautājumu. Ok, nu, nē, man nav 650D, man ir 60D. Kādas atsauksmes? Nu, atsauksmes ir ļoti labas, protams, jo ņemot vērā to, ka es iepriekš filmēju, tūlīt, pareizāk, man iepriekš bija šī tā mazā kameriņa. Ja jūs man sekojat no paša sākuma, tad tur var redzēt, ka tie ir filmēti ar šo jauko brīnumiņu. Bet patiesībā es jau projām viņu izmantoju. Tāpēc, piemēram, kad mēs braucām uz Siguldu, es ar šo te filmēju. Un ir ok, bet, protams, pilnībā nesalīdzināt ar lielo kameru. Labi, kur nu lielo? Ok. Jā. Kāda tev ir objektīva? Man nav nekas diš. Man ir 18-135mm objektīvs. Un. Tad man ir 50mm 1.8. Es ļoti atvainojos visiem profesionāļiem. Jūs gan jau būs kādi iebildumi pret to, kā es izrunāju šo visu. Bet ok. Un vēl man ir fisheye 8mm. Tāks, šo tas vibrojām. Kāda bija tava reakcija, kad uzzināji, ka Ziemassvētku vecītis nepastāv? Man ir tā, ka es jau kopš bērnības esmu bijusi tāda, kā saka, diezgan realistiska, ar galvu domājoša. Principā tas brīdis, kad varētu teikt, kad es sapratu, ka Ziemassvētku vecītis nepastāv, jo man neviens nekad to nav patiesībā tā īsti pateicis, ka viņš nepastāv. Tas brīdis, kad es sapratu to, ka viņš nepastāv, bija, man liekas, ka bērndārzā, kad mums bija Ziemassvētku balle. Jā, un tad sēžot tajā mazajā koka krēsliņā, dziedot un dejojot Ziemassvētku dziesmas, es pamanīju to, ka zem Ziemassvētku vecīša bārdas slēpjas mūsu sporta skolotājs. Jā, tas laikam bija tas brīdis, ka es to sapratu tā līdz galam. Bet godīgi sakot, man pret to nebija nekādas dižās emocijas. Jo kāda starpība, kurš to nes dāvana? Ziemassvētku vecītis, tētis, sporta skolotājs? Galvenais, ka vispār nes dāvanas. Diezgan neitrāla man tā reakcija bija, kā saka. Emīls Briedis man jautā, sveika, kā sokas ar CSN apgūšanu? Un uz tikšanos ar tevis vadītu spēkrētu ceļu satiksmē. Nu, ar ceļu satiksmes noteikumiem man ir tāds interesants stāsts. Nu, okay, labi, nav tāds interesants, bet tādā ziņā, kad es autoskolā sāku iet 2012. Gada rudenī. Un tas bija, principā, viens no sliktākajiem lēmumiem. Pareizāk, nevis pats lēmums, bet laiks, kad es to izvēlējos darīt. Jo tā kā mana autoskola bija pa vakariem, 3-4 stundas, nu es neatceros, cik tur īsti bija, es ļoti iekavēju skolu un jā, principā man tagad ir pilnīgā, tad tieši daļa autoskolas. Bet tā vispārīgi ar pašiem noteikumiem visur ok. Noteikumus es labi zinu un jā, es, kā jau es teicu iepriekšējā video, man pirms dažām nedēļām, nē, ok, tagad laikam ir mēnesis, bija pirmā braukšana. Un, jā, sākumā bija grūti. Instruktors man it kā saka, kas man jādara, kas man jāliek tur kurā robā un tas viss. Es to visu it kā atsevišķu zinu un māku, bet tā kā man viss tas jāliek kopā, man galva vienkārši plīsa pušu. Bet tagad, principā, es visu jau ok māku. Uz beigām jau bija ok. Tā kā jā, tiesību likšanu es esmu atlikusi uz vasaru. Jā, mamu. Un nopirc vēl saldējumu. Labi, davai, čau. Kur es paliku. Es sapratu to, ka es līdz dzimšanas dienai nedabūšu tiesības, bet viennozīmīgi līdz pozitīvas festivālam man tiesības ir jādabūn, vismaz. Es ļoti ceru, ka es viņas dabūšu. Kāpēc meitenes valkā zeķibikses? Es parasti principā neatbildētu uz šādu jautājumu, bet tas ir ļoti vienkārši. Pirmkārt, zeķibikses padara mūsu kājas daudz skaistākas. Un otrkārt, padomā, mums sievietēm ir dienas, kad, nu, mēs neizdaram to, ko mums vajadzētu
izdarīt, ja, ar savām kājām. Nu, ir dienas gadījušās, vismaz vienreiz dzīvē. Padomā, cik tas ir vienkārši. Paņem melnas zeķibikses, uzvelc kājās un ej, lūdzu. Nepako no jāuztraucas. Galvenais tikai paņem tās biezākas, lai apslēptu visu. Bet okei, okay, tas tā. Es pat nezinu, vai es šo likšu iekšā šajā video. Jā, bet kā tas itāļu saldējums? Nē. Tad zemiņu. Dvē, atā. Kur es atkal paliku? Tava skola ir pār... Tas laikam jautājums bija. Tava skola ir pār Daugavā? Vieta, kur dzima huļa bļoda un tā tālāk. Kurš tu esi? Jā, mana skola ir Pārdaugavā. Un jā, tā ir tā skola un kojas, kurās dzima huļa bļoda. Un patiesībā es esmu pazīstama ar Oskaru, to sakarīgo. Tad, kad es dzīvoju kojās, es dzīvoju dažas istabiņas tālāk. Tie pašā stāvā. Un jā, mēs spēlējām Call of Duty lanā kojās, bet tie bija labi laiki. Kurš kurs es esmu? Es esmu otrais kurs. Ir kāda spēļu portāla, kuros uzturies? Kādi? Kāpēc tieši tajos? Principā vienīgā spēle, kurā es tā nopietnāk pievērsos, lai reģistrētos arī viņu fórumā un portālā un tā, bija Counter-Strike. Šis portāls, kurā es uzturējos, bija PKLV. Tagad vairs ne tik ļoti, jo cik es saprotu, visi iet. Ja? Es zinu to, ka ir daži, kas no pika mani skatās. Jā, es jūs visus ievēroju. Zinu, kāds man reāls stress ir tagad runāt, kad es zinu, ka jūs skatāties. Bet okei, viss chill. Kāpēc tieši tajos? Es nezinu, vai vispār tas kādam interesē, kāpēc es tur uzturējās, bet īsumā sakot, tāpēc, ka man ļoti patika cilvēki tur. Tad, kad es viņus iepazinu dzīvē, man jau vēl vairāk iepatikās. Bet nu jā, tas tā. Vai tu spēlē ģitāru? Vienā video redzēju stāvumu stūrī. Diemžēl nē, es nespēlēju ģitāru un... Bet es labprāt gribētu iemācīties. Ar to ģitāru ir stāsts tāds, kad es viņu dabūju pirms vairākiem gadiem, man atdeva. Un jā, tā ir padomju laika ģitāra, kurai ir saplīsis, tas tur... Atvainojot, es nezinu, terminus, bet var parādīt. Jā, cikot viņai šis te, redzat, ir novirzījies kaut kā. Viņa tā kā, es varu paskaidrot, jāuzsit uz šitas uz iekšu, tas uz āru. Jā, un viņa maksāja 35 rubļus. Bet tātad jā, es ģitāru nespēlēju, bet labprāt iemācītos. Un pēdējais jautājums ir, kā tu izdomāji vlogot? Es jau vairākus gadus YouTube sekoju vairākiem ārzemju vlogeriem. Un es vienmēr arī esmu vēlējusies mēģināt uztaisīt šādus vlogus. Bet līdz šim es esmu vienmēr bijusi pārāk kautrīga, lai to izdarītu. Un kāpēc gan, lai to nedarītu? Ņemot vērā to, ka latviešu YouTuber komunu tagad tikai aug un aug, ir vēl lielāks, kā lai to pateikt, dzinulis taisīt vēl un vēl video, lai mēs attīstītos un augtu lielāki un lielāki. Un jā, tāpēc es iesaku tieši tev paņemt rokās kameru un uzfilmēt vlogu. Es ceru, ka daudzi, kuri no jums vēlas filmēt vlogus, bet nav saņēmušies uz to, to izdarīs, jo kāpēc gan nē, tas ir forši. Un arī tas, ka vlogojot, piemēram, kaut kādu notikumu, pasākumu, kuras esmu bijusi, kuras esmu braukusi, tā tomēr ir dzīves iemūžināšana, un vecumdienās tomēr būs patīkami pastīties uz sevi jaunu, skaistu. Tas šodien ir viss. Ja jums interesē vēl kādi jautājumi, droši sūtu no viņas. Es drīzāk atkal pēc vairākām nedēļām šāds video taps, ja būs sakarējušies jautājumi, tāpēc līdz nākošajai reizei. Atā!